kāds ir kontrols? Es Xbox hoķinājos. Man vajag hibrīdu. Apāk, sanāk, ka tu vispār kaut kādā šādu konsoli spēlē? Kaut kad bija brīvs brīdis? Nu, minimāli. Bet, bet man šito Edgars kaut kad, nu, pārnieks, viņš ir baigi. Viņš šito baigi rauj. Un tad kaut kad vienreiz, nu, baigi, lai parādīs, kā tur jāspēlē, un tad viņš tur tā. Bet, nu, man jau grūti mājās bērniem šā spēle ir pa grūtu, nu, reāli bērniem. Yeah. Nu, sievai, kas tur koķis tur sievai? Nu, jā. Tad vairāk ir aiziet šities Netflix, nu, tur sapratu, popcorns un tā, jā. Gribētu kādreiz uzspēlēt ar kaut kādu profesionālu hokejistu vai tādu spēleri? Oi, sorry! Kamēr viņš runāja, mēs viņu piemērījām. 3 minūtes un 40 sekundes. Tas ir labs. Nu, tu jau man atstāji vienu, tur esi pret vārtiem uzmest. Es jau haļavā spēlēju, zini kā, es jau skatos kā. Nē, es esmu kā var atņemt šitiem tev, jo gudīgi, jo es reizi neesmu atņēmis tev. Tikai, ka tu kļūdies, es varu iedot piespēlu. Piespēlu metiens, okei? Tīri, lai cilvēki saprot. Rezultāts diezgan agresīvi, 5-0. Tas bija tāds. Noņem cepuri ar saviem rozījām matiem. Šādi skaļas un tā. Nu, man tāds, tā kā man gandrīz. Es jau īstenībā esmu cerējis visu dzīvi būt autoprocesu, bet un kaut kā riten labāks varētu. Viņš jau man šeit kā riten braukāt, patīk visiem. Tev patīk braukt riten, patīk braukt riten. Var ne? Tas vienkārši krūti. Man liekas, kāpēc man braukāt ar riten tāpat vien? Jā, nu iezveiks teica, ka man tornādē, ka vajag divi džokars izbrauc. Tā, tas ir tāpēc, ka tu stādu, tu pagaļu paņēmi droši. Vai pagaļu paņēmi stādu? Es nezinu, tu spiedi gāzi, viņš nekastējās. Jā, es vienkārši spiedu gāzi, tagad ir gāzi. Ko, viņš nebrauc spēc? Nē, nebrauc. Tā nē. Man taču nebrauc. O, te jau ir. Nā, pirmā reize, jā? Nē! Nā, pirmā reize. Tas labi sanāca. Ļoti pēri labāk nāk. Sajūtas tos. Man, nu, zin kādu. Tev ļoti labi iet, tev ļoti labi iet. Bet viņš labi vadās, reāli. Tāda forša spēle, es šādu nebija neko spēlēt. Nu, to 2-4 es biju spēlējis, bet tur šitādās... Cik tev bija? Nu, arī 4-1, nu, nē.